Sveiks! Mani sauc Arturs Cīrulis, laipni aicināts uzņēmumā Īsmetāls. Uzņēmums Īsmetāls dibināts 1997. gadā Dobelē, savukārt Daugavpils rūpnīca dibināta 2006. gadā. Uzņēmums nodarbojas ar metāla apstrādi un metāla konstrukciju izgatavošanu. Uzņēmumā strādā vairāk par 700 darbinieku. Daugavpilī kopā ar mani strādā vairāk par 350 darbiniekiem. Uzņēmumā galvenokārt strādā darbinieki ar tehniskām zināšanām. Tie ir inženieri, metinātāji, programmētāji, CNC darba galda operatori, robotizētās metināšanas iekārtu vadītāji. Uzņēmuma galvenā vērtība ir drošība. Šobrīd uzņēmuma lielākais izaicinājums ir kvalificēts darba spēks. Tie ir augsti kvalificēti profesionāļi savā amatā visos uzņēmuma līmeņos, sākot no vadības, beidzot līdz tehniskajiem darbiniekiem. Šādi darbinieki ir nepieciešami, lai nodrošinātu produkcijas augstu kvalitāti un konkurētu pasaules tirgos. Savu produkciju mēs 100% eksportējam uz tādām pasaules valstīm kā Somija, Austrija, Vācija, pat Amerika. Mēs piegādājam savu produkciju tādām nozarēm kā atjaunojamā enerģētika, kalnrūpniecība un mašīnu būve. Mēs tagad atradāmies Daugavpilī rūpnīcā. Mums ir daži departamenti saistīti ar metāla apstrādi. Viens no viņiem tas ir robotlīnija, kur mēs esam tagad, kā arī roku metināšana, detaļu sagatavošanas līnija un krasošana. Arī Daugavpilī ir 3 darbgaldi frezēšanas iekārti. Vislielākā ir 16 metri garumā un 4 metri augstumā. 2 gadi atpakaļ bija investējuši uz 5 dažādiem robotiem mūsu līnijā. Mēs varam strādāt un metināt uz viņiem sākot no 250 kg līdz 5 tonnām. Īsmetāla Daugavpilī arī krasošanas līnija, kura atbilst visām augstām klientu prasībām. Gada apjoms metāla apstrādē mēs strādājam virs 800 tonnām metāla. No sākumā detaļas pasūtīšana nāk uz Dāniju, un tad mūsu inženieri sāk apstrādāt materiālu. Taisa rasījumus un sāk sagatavošana. Detaļu sagatavošana līnijā mums ir dažas iekārtas, tas ir locīšana, plazmu griešana, trubu, lāzeris, sagatavo detaļas. Pēc tam detaļas iet uz roku metināšanu vai uz robotu metināšanu atkarīgs no daudzuma. Kad viss tas ir pabeigts, ja klientam ir nepieciešams nostrādāt virsmi, iet uz CNC darbgaldi. Pēc tam nāk uz krasošanu. Vidējais ražošanas laiks apmēram 2 mēneši. Tas ir īsākais. Atkarīgs, protams, no projekta. Ja esi mērķiecīgs un patīk viss, kas saistīts ar tehniku, tad noteikti iesaku tev izvēlēties, mācīties un studēt tehniskās zinības. Esi čakls, aktīvs un tiekamies Īsmetālā.